Atbildīgs darbs bija kuģu būvkoku sagāde, lietas koku izmeklēšana mežā. Jau pirms koku gāšanas, tā sāksies februārī, kad stumbros vismazāk sulas, būvmeisters, viņa palīgs vai dažkārt arī kuģa nākamais īpašnieks, dienām staigā pa nolīgto mežu, īstos kokus raudzīdami. Mežs netiks cirsts kokmateriāliem vispār. Tiks gāsti koki noteiktām nākošā burinieka detaļām. Meistars vai viņa palīgs šos kokus vairs neizlaidīs no acīm. Krastmalā, kur vajadzēja būvēt kuģi, gludākā vietā tika izveidota grīda. Turpat netālu uzcēla smēdi, namdaru darbnīcu un koku sutinātavu. Lībiešu ciemos zināmās burinieku būves vietas ir Melnsilā, pie Baķupītes ieteks jūrā, kur tapa Landmaņu, Moricu, Otomeru burinieki, un pie Pitragupītes ieplūduma Irbes šaurumā, kur būvēja Geigu un Indriksonu kuģus. Kā burinieku būves vieta minēta arī aizklāņu Valka ieteka jūrā. Pirmie jūrmalā ieradās zāģeri, kas sazāģēja baļķus 3 līdz 5 un vairāk colu biezās plankās. Klusā vientulīgā jūrmala pārvērtās par dzīvu darba vietu, kur saradās kāda 15 līdz 25 strādnieki. Apdarinātos baļķus un dēļus lika sautēt speciālās sautētavās. Būvi sāka no ķīļa, tad izveidoja vadņus un brangas, ribas. Kad kuģis skelets bija gatavs, to apšuva ar plankām. Pēc kuģa apšūšanas apmēram pēc 6 līdz 8 mēnešiem tā iekšpusi un ārpusi nodarvoja ar koka darvu. Tad kuģa ceļā izveidoja ar taukiem ieziestu reni, pa kuru korpusam slīdēt. Ap kuģa aplika tauvas un sākās pats atbildīgākais darbs. Kuģa nolaišana ūdenī, tā saucamās kuģa kāzas. Kuģis, šļūgdams ar tā dibenam, katrā pusē garniski piestiprinātajiem baļķiem pa taukiem vai zaļajām ziepiem ieziestajām dullēm, pamazām tuvojas jūrai. Kad jaunā burinieka priekšvednes pieskārās ūdenim, tā īpašnieks nosauca kuģa vārdu. Kuģu vārdos to īpašnieki ielika savus laikmeta jūtas, priekšstats un fantāziju. Lai burinieks varētu doties savā pirmajā reisā, vēl priekšā takelēšanas darbi. Nākamo burinieku ar velkoņa palīdzību nogādāja pilsētas ostā, kur tā koka rumpis pārtapa par staltu buru nesēju – Gafelšoneru, Brigantīnu, Barkantīnu. Piepildījās Krišjāņa Voldemāra redzējums. Par nozīmīgāko kuģu būvis vietu kļuva Kurzemes piekrastes posms starp Roju un Mērsragu. Pāri par 200 kuģiem. Dundags un Popis pagasti jūrmalās uzbūvēt ar 40 tālbraucēju burinieku. Bet visvairāk kuģu uzbūvēts lībiešu ciemā Ģipkā – 12 un nemazums Melnsilā. Ar Ģipku cieši saistīta kapteiņu un kuģu īpašnieku Grīvanu dzimta – brāļi Fricis, Lapiņš un Kārlis. Viņu kuģis Polluks ir pirmais pašu latviešu būvētais burinieks, kas kapteiņa Kārļa Grīvana vadībā 1886. Gadā šķērso Atlantijas okeānu, sasniedzot Gvadelupas salu Rietumindijā. Taču kuģa būvmeistars ir Sāmsalā dzimušais igaunis Rediķis Tūms. Tāpēc nebūs pārspīlēt teikts, ka igauņi iemācīja latviešiem būvēt tālbraucējus kuģus, bet lībieši ar tiem braukt. Kopumā no 19. Gadsimta otrās puses līdz Pirmajam pasaules karam Latvijas piekrastē uzbūvēja pāri par 500 burinieku. Pēc tam, kad latviešu kuģiem pirmoreiz izdodas šķērsot Atlantijas okeānu, tie īsā laikā apgūst Dienvidamerikas Atlantijas krasta, Rietumindijas salu, Meksikas līča, kā arī Ziemeļamerikas un Kanādas piekrastes ostas. Laikā no 1890. Līdz 1910. Gadam pa Atlantijas okeāni gadu kuģoja 50 latviešu burinieku. Rietuma Eiropas braucienos šajā laika periodā vidēji gadu piedalās 170 burinieku. Jūras braucieni nesa peļņu kā kapteiņiem, tā kuģi īpašniekiem. Turīgi un visu cienīti bija kapteiņi, smagu zelta pulksteņu un skaistu ārzemnieciski ierīkotu māju īpašnieki, un katrs gribēja, lai arī viņa dēlie tēva pēdās. Vienlaicīgi ar kapteiņu turību jūrmalciemu vidē ienāca modernāks un greznāks mājas, ko ļaudis devēja par kapteiņu mājām. Šādu ar kokgriezumiem bagātīgi izrotātu greznu māju ģimenei uzcēlis kapteinis un kuģi īpašnieks Kārlis Otomers Melnsila Kalngalos. Bet mazirbas kapteinis un kuģi īpašnieks Pēters Stefenbergs savu māju cēlis no ķieģeļiem, kas tolaik vēl bija retums. Sarkanie ķieģeļi ražot turpat mazirbas brausku ceplī. Jūras braucieni bez šaubām bija smags darbs, kam nevienmēr sekoja veiksmīgs gala rezultāts.
jūrnieku ģimenes piedzīvojušas nemazums traģēdiju. No jūras nav pārnākuši viņu mīļotie tēvi, brāļi, vīri. Tomēr grūti būs atrast kapitāla ieguldījumu, kas tik īsā laikā būtu nesis tādus augļus. Daži simti latu ainažu jūrskolas atvēršanai, un pēc nepilna pusgadsimta latviešu jūrnieki vai katrā pasaules ostā. Izdevīgi pārdoti kartupeļi Pēterburgas tirgū un turīgas kapteiņu un kuģi īpašnieku ģimenes. Bet visas sākums bija uzņēmība, pārliecība par izvēlētā ceļa pareizību un dedzīga tiekšanās uz mērķi. Pierimusi aizgājušo laiku kņada. Šur tur jūrmals ciemu sētās zālē iegūluši smagi ēņkuri, kā piederības zīme jūrnieku saimei. Kadreiz darbīgie jūrmals ciemi klusi izdzīvo dienas un smilgas žužina ausīs, bija laiks. Kad zāle bija zaļāka un ūdenis dzidrāks, saule spožāka un debesis zilākas. Staltie burinieki laika plūsums aiznesti, vai piedzīvojuši vētrenajam mūžam atbilstošu galu un guļu jūras dzelmē. Kuļu būvietas piekrastes kāpās dzīvo vairs tikai cilvēku atmiņās, bet jūrskola ēkas radušas mūsdienīgu pielietojumu. Esam pārmetuši tiltu no sākumu uz centru, no ainažiem, kur daži apņēmīgi vīri uzticējās Valdemāra aicinājumam un dibināja pirmo jūrskolu zemnieku bērniem, uz Kolku, kur Valdemārs iezīmējas Eiropas sirdi, kas atrodas visu bagātāko valstu pašā vidusī. Esam izstaigājuši Ziemeļkurzemes lībiešu ciemus, no kuriem ceļu uz jūru mēroja lībiešu būvētie burinieki un viņu kapteiņi. Mainījušies laiki un varas, un tiem līdz lībiešu krastas sēja. Mazirbas jūrskolai, apkārt satupušas padomju robežu apsardzes postenim piederīgas ēkas, mastu skolas pagalmā nomainījis robežsarga novērošanas tornis, un liekas, ēkas logu acis nav vairs tik mirdzošas kā tajās dienās, kad pa kapteiņu gatvi nenorim soļu duna. Aizklāņu valkas joprojām burbuļodams skrien uz jūru, bet Liedegā vairs nesastop ap kuģi korpusiem likņājošus rēderis un vecos jūras vilkus. Tos mēs varam iedzīvināt tikai savā iztēlē. Melnsila Kalngala mājas bagātīgie koka rotājumi vēstī par tās turīgo saimnieku Otomeru dzimtu un gaida kapteiņus mājās. Ģipkas skolas klases pārtapušas par mājvietu ģimenēm. Lūk, Valērija nesen izremontētajā dzīvoklī agrāk bijusi dziedāšanas klase. Bet Genas tante pati mērojusi ceļu uz šo skolu un zin teikt, ka viņas dzīvokļa priekštelpa bijusi skolotāja istaba. Var just, ka Valdemāra Gars šeit dzīvojas laikiem pāri. Kas zina, varbūt Valērija ģimenes atvese sajūtīs šo jūras spēku sevī. Mēs, Kolkas ragā, Viļņu un Eiropas līniju krustpunktā, soļus mijot mazjūrai un dižjūrai, ticam. Valdemāra centieni piedzīvos renesansi kuģos, cilvēkos un līju zemē.